Radio SVH rīta šovs. Tik, tik, tik. Tavs pozitīvo emociju kāpinātājs. Miņa draugi, mēs turpinām baudīt šo skaisto rītu 28. jūnijas trešdienu un pie mums viesi, redzēt, top Māris Zālītis un Uldmar Hilevičs leģendārās dziesmu spēles Tobago vasaras izrādes. Nu, būs atkal mums visiem kopīgi ko baudīt, pie mums viesos Indra Briķe un Mārcis Maņakovs. Labrīt, draugi! Labrīt! Labrīt! Jūs tādi ļoti žirkti un ļoti arī steidzīgi. 7. jūlijā jau ir pirmizrāde Valmieras pilsētas estrādā. Nu, es pieņem, ka šobrīd ir tās ļoti intensīvas mēģinājumu brīdis, mēģinājumu posms. Varbūt iesākumā pastāstiet par to, nu, kur tad jūs uzreiz tad tālāk skriesiet un kāds ir šobrīd tas mēģinājumu grafiks? Nu, mēs mēģinām tagad visu nedēļu pirms tam, ja mēs pirms Jāņiem mēģinājām, mēs Rīgas biznesa augstskolā, tā viņi saucās, Pārdaugavā. Un tur mums ir kolosāls telpas un jau dekorācija parādās un tur mēs mēģinām katru dienu. Un līdz tam 7. tad būs tagad vēl saspringtāks tas process, vai tas grafiks nav tik traks? Ne, ir traks, jo mums jau daži aktieri kaut kur ārzem ceļojumos, mums ir grūti savākties. Jā, bet process būtībā tiešām norit diezgan labi, un ja cevišķi jāsaka man, kurš šo lomu spēlēs pirmo reizi, jo kolēģi ir šīs izrādes jau spēlējuši vairāk kārtīgi. Tā kā, bet process ir ļoti intensīvs, jāteic, bet ārkārtīgi radošs un ārkārtīgi pozitīvām emocijām, jā, tā kā. Pret tevi taču neizturās kā pret jauniņot. Nu, drausmīgi, pret mani izturās, drausmīgi. Nē, jāteic, godīgi, es tiešām, man ir ārkārtīgs prieks strādāt kopā ar Dailas aktieriem, jo man tiešām nav bijusi tāda iespēja, nu, atsevišķi varbūt ar kādu no viņiem, bet šeit jūs redzēsiet visu Grand Plejādes skatos. Kāda ir šī sadarbība savstarpējā? Ir kaut kādi pigori jau bijuši vai kaut kādi, nezinu, savstarpējie skatuvis mazie asumiņi? Nē, nekādu pigoru un asumu mums nav, mēs vienkārši strādājam, man ir prieks arī, kad ir Madara Botmane un Maņakovs un prieks arī satikties ar saviem kolēģiem, kuri ir vairs nestrādāt Dailes teātrī, kur kādreiz spēlē šajā izrādē un, nu, vienkārši tā ir tāda mīļa apkampšanās un tāda draudzīga mēģinājuma sajūta. 15 gadi apritējuši kopš pirmizrādes Tobago. Vai jūs atceraties, nu, kā tas bija? Tu esi redzējis šo izrādu. Cik jaunis tu biji? Tagad uz šo jautājumu man vajadzētu tā lēnām, tā uzmanīgi atbildēt. Jā, vienu reizi. No. Kad tas bija? Nu, tas bija kaut kad pašā sākumā, kad tu šī izrādi iznāca. Cik tev bija gadiņi? Nu, kas tu to vairs? Tu tagad uzdod man tik šos žausmīgi provokatīvus jautājumus. Bet tagad tu skatījies toreiz, tu zināji, ka tu ņemsi un spēlējies galveno lomu kādreiz? Nu, nē, nu, tā izrādē Artūrs Krastiņš, man liekas, bija tikai tieši, viņš jau mācījās, ne? Nē, viņš jau strādāja. Viņš bija beidzis. Jā, jā. Nu, bet katrā ziņā viņš bija ārkārtīgi jauns, un, kur tu varēji domāt? Nē, nedomāji. Es mācījos vēl kultūras akadēmijā, es nemaldos. Vien no sākuma kursiem. Indri, jūs jau spēlējāt? Es spēlēju, jā, un ir vesela paaudze jau izaugus pa šo laiku, un tad, kad Marki Lēvičs pateica, ka šis darbs tiks atjaunots, es ar lielāko prieku piekritu, jo mums bija viņš ļoti mīļš darbs, un tā mūzika ir fantastiska, un arī Māra Zālīte ir uzrakstījis tik kolosāls teksts, un man liekas, ka mana loma šajā te izrādē ir vislabāk uzrakstīta, jo tad, kad mēs lasījām pirmo reizi šo lugu, pirmā mēģinājumā es visu laiku vai nu smējos vai raudāju, un vienkārši viņi ģeniāli uzrakstīti. Tava loma ir, piedod? Amālija. Amālija, un Amālija ir droši vien ir kāds sirdī iekritis viens teksts vai citāds. Jā, viņa visu laiku runā par ķīvišu Reini. Un tad, kad Marki Lēvičs teica, ka būs jāspēlē šī izrāda, viņš uzreiz teica, nu ķīvišu Reins būs jāspēlē. Un tad, kad iet jau reklāma Facebookā par šo izrādu, man jau sūta daudzi tādu ziņu, vai tad ķīvišu Reins arī būs. Nu, tie, kas nav redzējuši, tad to redzējis, bet visi tie, kas ir redzējuši to izrādu, vienmēr atcerās ķīvišu Reini, kurš nemaz neparādās tajā izrādē, bet tas ir galvenais varonis. Jā, bet visi zina un visi piemina. Kas mainās no iepriekšējās izrādes? Kas ir savādāk? Kāpēc ir nepieciešams viņu
atjaunot, atsvaidzināt? Nu, droši vien tāpēc, ka Marhelēvičiem ir jubileja, Zālītē jubileja, bet tā izrāde ir tik interesanta un ļoti daudz viņi atcerās un arī noteikti jaunā paudze no nostāstiem. Vienkārši kolosāla mūzika. Un, nu, savādāk ir tas, ka mums tur bija tāds, nu, Hercogs Jēkabs un Hercogiena, kur pārstāstīja to laikmetu, to elpu, kas tur notiek, un arī paši tur tā kā, nu, var sakot tā hronika. Tā mums nebūs, bet to mums mazliet kaut kādā veidā iemetīs pats Marhelēvičs, kurš arī katrā izrādē piedalīsies un spēlēs arī dzīvo mūziku, un tā kā viņš būs šajā lomā. Izrāde ir vairāk komēdija, drāma, romantika, mīlestība. Te ir rakstīts traģikomiska dziesmu spēle. Traģika un arī komika. Un mīlestība. Un tas tā kā Titāniks apmēram. Latviešu Titāniks. Jā, Mārci, tev tavu lomu iznesot un spēlējot, nu, kurš fragments varbūt tev ir tāds sirdī vistuvākais, kurā tu tur izplosies visvairāk? Nē, nu, kurā es izplāsoju? Nē, nu, man liekas, ka viss viens no skaistākajiem ir noteikti tas pirmais duets, tas mīls duets, kas ir man ar Ievu. Un, ja piebilst vēl tālāk arī pa to izrādi, man liekas, ka tik garšīgus tekstus es tiešām sen esmu mācījies, jo tā kurzemnieku, tas, nu, tā var teikt, dialekts, ja, tad Māra ir uzrakstījusi fantastiski vienkārši, jo pat runājot to tekstu, mēģinot, es ceru, ka mums, nu, viņiem sanāks, nezinu, vai man sanāk, es ceru, ka man ar sanāk, bet teksts ir fantastiski, garšīgi, un runāt jau šajā dialektā jau vien ir ārkārtīgi uzdrošināšanās, un, man liekas, ārkārtīgi forši spēlēt to. Es nezinu, kā jums, kā aktieriem intervijās, droši vien bieži vien prasa, nu, var vien maz fragmentiņu vai vien maz kaut epizodīt. Kas ir tas, kas jums tieši intervijās, runājot par izrādēm, kas būs, kas ir tas, kas jums patīk, ko jums jautā, un kas ir tas, ko jums galīgi nepatīk jautā? Jo man liekas, ka jautā, nu, vai tu vari nocitēt kaut ko no savu tēlu, un varbūt ir aktieri, kuriem tas varbūt nepatīk, jo tad, es nezinu. Lai tur ir fantastisks teksts, ka viņš, nu, Andrejam, ka viņš saka, ka taisīja, ka viņiem piedāvā, nu, ka viss mainīsies, un tā tas Andrejs saka, jaunu kurzem, un kur ta šito liks, mucā sālīs, zini, ja? Nu, man liekas, nu, apmēram tā. Nu, man tāds teksts ir, visi tie lībieši ir lieli zavatnieki, bori, pūķu turētāji. Ļoti labi, man pilnīgi ausu garšas kārpiņas jausvinas svētkus. Labi, mēs noklausīsimies, protams, dziesmu, slaveno dziesmu, un pēc brīža vēl turpināsim. Mīļie, pie mums ciemos Indra Brīķi un Mārcis Maņikovs, runājam par Tobago. Šos ar daudz izrādes, kur tad jūs viesosieties un kad jūs varēs baudīt klātienē, to tad jau pēc brītiņa. Šeit pat Radio SVH.
tik, tik, tik. Jā, cienījamie klausītāji, atzīmējot šā gada gaviļnieku komponista Uldmar Hilevičs un dzejnieces un dramaturģis Māris Zālītis skaisto jubileju, kā arī 15 gadus kopš abu autoru traģikomiskās dziesmu spēles Tobago pirmizrādes dēls teātrī. Šovasar Tobago atjaunotā versija, kuras režisors būs Valdis Liepiņš, apsaļos vairāku Latvijas pilsētu estrādes. Nu, pirmizrāde jau pavisam drīz 7. jūlijā Valmieras pilsētas estrādē kopā. Šovasar vesels 10 izrādes dažādās pilsētās. Nu, tad es jautāšu jums, kā tad ar tiem kalendāriem? Nu, vai tas nav stipri sarežģīti? Tik daudz izrādes, un šis vēl nebūšot nemaz ir viss rudenī vēl turpināsies. Nu, kā ir? Nu, mūsu teātrī, Dēls teātrī ir saskaņots, kad, nu, tās sestdienas, svētdienas, kad mēs spēlējam izrādi Tobago, tad, nu, Dēls teātrī vismaz mums ir brīvs, nu, es nezinu, kā nacionālā teātrī ir saskaņots. Nē, nacionālā teātrī arī ir visi kārtībā, tā kā. Bet jāteic, tagad, ja redz, vasarā nacionālais teātris un arī Dēls teātris ir atvaļinājumā, ja, tā kā šī vasaras, nu, kā mēs teiktu, šī izrāde ir, nu, teātrī nekas nenotiek šobrīd, tā kā tur var būt runa par septembru, oktobru, ja, bet teātros visi kārtībā. Nav tā, ka tur... Nē, tā kā teātri ir dāpus pretī. Jā. Prioritāte ir izrāde Tobago. Un, nu, tad 7. jūlijā viss iesāksies Valmieras estrādē, tā tad pēc tam 29. jūlijas Jelgava. Pirms tam ir 22. jūlijas Pāvilosta. Aha, jā. Pāvilosta? Jā, kas ir Marhiļo dzimtā vieta. Iespaidīgi. Un tur laikam būs visgrandiozākā izrāde un svinēšana. Tur jau vējš to troks neaiznesīs arī līdz Jūrkalnē. Būs balle pēc izrādes arī, cik es zinu. Nu, pastāstiet. Nu, vai, Marsilievičs teica, aktieri, paņemiet teltis līdzi, jo mājās jau netiks. Jo man arī tas nav izstāstīts, Indra pastāsti man arī. Nu, lai Marhilevičs pats to, varbūt, ka viņš ir atcēlis. Jā, bet Uldu Marhileviču mēs varēsim sākt svinēt viņa dzimšanas dienu jau no 7. Un svinēsim, un tad svinēsim, un svinēsim, jā. Un arī Mārai Zālītē, droši vien arī viņa pievienosies kādā izrādē. Nu, visticamāk. Nu, par tām teltīm, nu, kad tad aktieris ir palicis bez nakts mājā? Nu, vai tad tā ir kādreiz bijis? Tā ir provokācija atkal tā. Atskalvoties kāds provokācija? Kārtējā provokācija. Bet šeit ir jāprecizē, jo daudz klausītāji varbūt dēļ tās balles tiešām ies uz to izrādi, jo... Tieši balze. Jā, nu, ja ir balle, pēc tam, tad kāpēc ne? Un vai balles ir paredzēts, tad pēc katras izrādes? Ne, to es nezinu, tas ir, es varbūt izmūdējos par daudz, varbūt tā balle domā tikai aktieriem. Nē, es domāju, ka, nu, ka mēs ļoti ceram, ka tā izrāde tiešām būs tāda balle, nu, balle sirdī, balle jūtām visiem tiem cilvēkiem, kas šo izrāde apmeklēs. Nu, mēs... nu jā. Par režisoru. Pavisam nedaudz noteikti arī mums jāparunā Valdis Liepiņš, viņš režisē šo te izrādi un, nu, kādu laiku viņš nav darbojies šobrīd? Nu jā, viņš jau laikam kāds 3 gadus mums nav teātri un viņš šo izrādi režisēja un arī pats spēlēja vienu lomu tur Hansenu, bet šajā izrādē viņš arī spēlēs vienu lomu Harijs Panovska vietā, kurš skatās uz mums no debesīm. Un tā kā viņš ir viss iekšā tajā darbā, jo viņš, man liekas, varētu nospēlēt jebkuru lomu arī man. Un tas ir liels prieks, ka viņu Marhilevičs uzaicināja, un viņš pat esot domājis vai piekrist, bet, nu, viņš ir ļoti labā formā un ļoti labi mēģina, un viņš zina visu. Jā, nu, tur, man liekas, ir Valdim Liepiņam tā grūtība, ja, ka viņš ir režisors un arī aktieris, ka viņš brīžiem, jā, viņam ir jāsamēģina pašam sava loma, ko spēlē Haris Panovskis, un arī jāredz, nu, kā tā izrāde visu izskatās no malas un jāpiepalīdz citiem. Ja. Un arī mēs daudz ko esam aizmirsuši, un tad mēs skatāmies uz vietas video, jo tā izrāde ir ierakstīta, cevišķi dejas mēs nevaram atcerēties. Bet pamazām, jo mums viņus ir jāatcerās, un tad jau kājas dara savu. Galvenais, kad mums ir jāpalīdz Mārcim un Madarai, lai viņi saprast, ko tad īsti jādara.
Nu jā, dejas, dziesmas, gardi, teksti, lieliska aktieru spēle. Nu, mīļie, meklējiet rokā noteikti vairāk informāciju par visām šīm te izrādēm, jo nebūs nekur tālu jābrauc. Tas izskatās, ka visa Latvija mīļa tiks apmīļot. Biļešu paradīze LV, tur atradīsiet biļtītes. Tur arī varat iepazīties ar visu šo tūri, ar datumiem, uzreiz arī vērt vaļā savus kalendārus un saplānot, kas ir kas un kad tad nu baudīt jauno Tobago. Mīšu, paldies, ka atradāt laiku atnākt pie mums un par to pastāstīt un tiekamies noteikti kādā no izrādēm. Mēs ar savām puslīdz mirdzošajām acīm arī labprāt būsim un baudīsim un noslēgumā varbūt ņemot vērā, man ļoti patīk tas, ka nu redz ir 15 gadi jau pagājuši kopš pirmizrādes un šī ir, manuprāt, arī izrāde, kas ir jāredz nu, katram latvietim un daži, kas varbūt ir redzējuši. Kaut ko mazliet ir aizmirstuši, vai tie, kas nav redzējuši. Nu, kas būtu jūsu tāda super konfekta, ko jūs varētu par šo izrādi pateikt, lai cilvēki ņem un uzreiz steidz un saplāno? Es domāju, ka galvenais, ka tas ir patiesi stāsts, jo tiešām, nu, Zālīte ir izrakusies cauri hronikai, ka tiešām bija tie no Ventspils puses tie amatnieki, kur sūtīja uz to Tobago, un ka tiešām tas viss tā arī ir noticis. Man liekas, ka tas ir ļoti interesanti. Jā, un es domāju, ka otra lieta ir tiešām tā ir Ulda Marhileviča mūzika, jo, nu, kurš, es domāju, ka Latvijā visi zina Ulda Marhileviča daļradi, un es pieļauju, ka šī izrādes mūzika ir, nu, man liekas, ka viens no labākajiem, nu, ko viņš ir uzrakstījis, jo mūzika tiešām fantastiska. Mīļa, meklējiet rokā informāciju un noteikti apmeklējiet dziesmu spēles Tobago izrādes visā Latvijā. Mīļš, paldies, ka atnācāt. Indra Briķi un Mārcis Maņikovs bija ciemos, lai jums pasakain vasara, tiekamies izrādēs un noslēgumā Ulds Marhilevičs. Paldies. Un Aiša ar kompozīciju vēl. Paldies jums un atā. Hey.